Daugavpils Universitātes ziņas. Pagojušo nedēļu Daugavpils Universitātī ir pagojusi 7. Daugavpils zinātnes festivāla zemī. Visas nedēļas garumā gan Leli, gan Moze interesanti no visam Latvijas molam izsaistotīs festivāla aktivitātās varā porzalīcinotīs, kas zinotņē ir pieejama un saprotama ikvīnam, ka ikdīnā mēs iku sūļu ar to sazastūpamīs. Ito gada festivāla tēma bija saistīta ar enerģiju, todēļ festivāla laikā bija iespēja noskaidrot, ka enerģija ir saistīta ne tikai ar fiziku, kā tas parasti tik uzskatīts, bet arī ar bioloģiju, cilvēka anatomiju, mūziku, mākslu un daudziem citiem veidiem. Festivāla laikā to dalībniekiem bija iespēja tikties arī ar Latvijas Zinotņu akadēmijas prezidentu, akadēmiķi Juri Ekmani, kurš uzastoja ar lekciju par Latvijas enerģētikas attīstības iespējumu. Uzsvokot savu uzastošanos, Jurs Ekmans sveica festivāla organizātojus ar festivāla nūrisi, nūrodot, ka par zinotni runot nekod nav par daudz. 7. Daugavpils zinotnes festivāla organizātoji izsoka lielu pateicību ikvienam festivāla dalinīkam un apmeklētojam par atbalstu festivāla reikošanā, ja aicināja pēc gada atkal tikties jau 8. Daugavpils zinotnes festivālā. No 8. līdz 11. novembram Daugavpils Universitātē nozarisinosīs 7. Startautisko zinotnisko konferenci Sociālo zinotnes reģionālajai attīstībai 2012 finanšu kapitāla ietekme iz reģiona ekonomisko konkurētspēju, ko organizēja Daugavpils Universitātes Sociālo pietiekumu institūts sadarbībā ar Sociālo zinotņu fakultātes ekonomikas, sociālos psiholoģijas, socioloģijas un tīseibu katedrom. Konferences ītverūs darbs notiks 4 sekcijos – ekonomika, tīseibu zinotnis, socioloģija, psiholoģija, kuros dazadaļais zinotnieki no Baltkrievijas, Gruzijas, Krīvijas, Latvijas, Lietuvas, Pūlejas un Ukrainas. Konferences laikā būs iespēja diskutēt par esošu reģionālos attīstības teoriju ieguldījumu reģiona konkurētspējas paaugstinošanai apstākļos, kod ir vērojama nestabila situācija finanšu kapitāla tirgūs. Iepazīties ar dažādu pasaules reģionu pieredzi ekonomiskos integrācijas un attīstības telpiskos plānošanas aspektā, apspriest vaicojumus, kuri skar valdības, pašvaldības un tom pakļautu institūciju lomu un nozīmi finanšu līdzekļu dažkiršanā un pordaļā reģiona konkurētspējas paaugstinošanas procesos. Ar konferences programmu ir iespēja izapazīt Daugavpils Universitātes sātislapā www.du.lv. Itos nedēļas nogalī iz otru ito studēju gada nodarbeibu aicināja Daugavpils Universitātes humanitāros fakultātes jauniešu interešu izglītības škola Humanitāro akadēmija jauniešim. Nodarbeibas laikā akadēmijas dalinīkim bijusi iespēja gūt priekšstatu par Turcijas valsts mocēbu un turku valodu, par ko stostais Daugavpils Universitātes studentu apmaiņas programmas Erasmus studējušī no Turcijas. Turpinojumā interešu izglītības školas studējušī tiksīs ar pirmo latviešu globālo trillera Latvijuši ir visur autoru Oto Uzulu. Lai veicinotu Daugavpils Universitātes sadarbību ar Līpojas Universitātes mocības spākim un studentiem izglītības jomā, apzinojot esošo situāciju Daugavpilī un Līpojā karjeras konsultēšanas jaunatnes lietu speciālistu darbībā, šonedēļ Daugavpils Universitātes izglītības vadības fakultātei organizēja lītišķu konferenci Karjera, jaunatnes darbs un pietnīcība Līpoja Daugavpils, kurā aicinoti dazadaļait tupuši un esuši karjeras konsultanti un jaunatnes lītu speciālisti no Daugavpils un Līpojas. Konferencē ar tos dalinīkiem tiksīs Daugavpils vispārējos un profesionālos izglītības porvaldis, Daugavpils pilsētas jaunatnes departamenta, Daugavpils vispār izglītējošu izglītības īstožu, psihologu, metodiskos afīnēmis un Daugavpils Universitātes porstovī. Daugavpils
Daugavpils Universitātes humanitāro fakultāte līdz 1. decembram ir izsludinājusi pieteikšanos starptautiskajai zinātniskajai konferencei Zinātniskie lasījumi, kas jau 23. Reizi notiks Daugavpils Universitātei. Konferencijā tiek plānotas 6 darba grupas, kurā tiks aplūkoti vaicojumi, kas saistīti ar boltu, slāvu, vocu, angļu valodam, muziku un viesturi. Konference notiks 2013. Gada 24. Un 25. Janvarī. Ito gada 27. Novembrī, no 17:00, Latvijā karjeras nedēļas ietvaros Daugavpils Universitātē notiks atvārto duravadīna students Dzēvijs Pornos, kuras laikā ik viens interesants varēs izsaistīt dažādos aktivitātēs, i uzzinot, kaidu profesiju daudzveidību var apgūt Daugavpils Universitātē, kā arī tu, kaidas īmeņas būs nepīcīšanas izvēlētos profesijas speciālistim. Tīkamīs karjeras nedēļā Daugavpils Universitātē. Papildus informācija par itam un citam Daugavpils Universitātes aktualitātem atrodama Universitātes sātes lapā www.du.lv. Daugavpils Universitātes ziņas tapušas sadarbībā ar Daugavpils Universitātes sabiedrisko attīceibu nodeļu. Daugavpils Universitātes ziņas.